Re! Viss ēters ir te! Aizvadītajā nedēļā dažādās vietnēs Krievijā tika izplatīts aicinājums veikt kiberuzbrukumus Latvijai. Tādējādi uzbrukumi, kas bija jau biežāki kopš Krievijas sāktā kara pret Ukrainu, pēc 9. maija kļuvuši vēl intensīvāki. Kas ir galvenie hakeru izraudzītie mērķi un kādas ir mūsu iespējas pret šiem kiberuzbrukumiem aizsargāties? To vaicāsim CERT.LV vadītājs vietniekam Varim Teivānam. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Cik kritiski es gribētu tomēr vaicāt vai sarežģīt kopumā, ja jūs varētu iedot tādu klimata vērtējumu, ir situācija Latvijā ar ārējo kiberapdraudējumu šajās dienās? Kiberdraudu līmenis jau no janvāra ir diezgan paaugstināts Latvijā un vērtējams ar tādu pieaugošu tendenci, bet tieši tie uzbrukumi, uz kuriem jūs arī atsaucāties, kur aicināja dažādos Krievijas portālos, tāpat arī Telegram kanālos veikt uzbrukumus pret Latvijas resursiem, viņi ir vērtējami tādi kā, varētu teikt, amatieru līmenī un vairāk kā huligānisms. Tāda bez šaubām arī ir bijuši iepriekš šis konkrētais grupējums, kas organizē šos uzbrukumus Latvijai pievērš uzmanību jau vismaz no marta. Kopējais tas vērtējums viņu sekmēm ir diezgan vājš, jo arī Latvija vismaz uz tiem resursiem, kas attiecās uz valsts un pašvaldību, kritiskākajām sistēmām ir veikusi priekšdarbus, lai tie nebūtu efektīvi. Tajā pašā laikā jāatzīst arī, kad šis grupējums tā kā šķeļās vai zarojās, kur mēģina veidot profesionālāku grupu, kura potenciāli varētu veikt arī tādus kā augstākas kvalitātes uzbrukumus, kuros varētu būt arī mērķis izgūt kādus datus, ne tikai nodarboties tādu huligānismu, kā traucēt vienkārši piekļuvi. Bet šis grupējums ir Kilnet vai par citu ir? Tas ir tas pats, bet viņam arī ir tā kā atzarojumi, kas saucās savādāk, piemēram leģions. Ja? Tagad viņi arī meklē citu nozaru speciālistus, kas, piemēram, viens no pieminētajiem virzieniem ir atvērto datu kiberizlūki, jeb tā saucamais OSINT, kurš acīm redzam viņiem ir vajadzīgs, jo iepriekš ir redzams, ka viņi nespēja atšķirt Rīgas domas mājokļu vides departamentu mājaslapu no iekšlietu ministrijas, tāpēc, ka tur ir MVD nosaukumā. Jā, droši vien viens tāds skaļākais gadījums, par ko daudz dzirdēju, ir Ziedot.LV mājaslapa, bet kopumā vai var kaut kādas tendences paraksturot? Kas tad ir tās mājaslapas, kā jūs minējāt, teiksim, tur kādi valsts departamenti, ministrijas, vai ir kaut kāds tas tāds vienotais mērķis, kurā virzienā tad viņi galvenokārt? Tās huligānismas tiešām, ko redzam pa to sitam, kā jūs teicāt? Ļoti iespējams, ka šis grupējums ir kāda no Krievijas dienesta finansēts PR projekts, es viņu tā raksturotu. Līdz ar to tie mērķi galvenokārt ir gūt sabiedrībā gan Latvijas, gan citā rezonansi tādā veidā. Tie veidi, kā to panākt, ir traucēt šo pieejamību. Ziedot.LV bija tajā brīdī viens no tādiem mērķiem, kur tas ļoti efektīvi varēja strādāt. Diemžēl uz brīdi arī strādāja, kamēr Ziedot.LV speciālisti atkopās no situācijas. Kāda šobrīd ir tā Latvijas gatavība aizsargāties pret šādiem? Un, kā jūs teicāt, viņi, protams, arī cenšas kļūt spēcīgāki, profesionālāki pret šādiem kiberdraudiem? Tā spēja aizsargāties kopumā vērtējumi ir kā laba, kā jau es minēju, tie kritiskākie resursi ir pietiekami labi aizsargāti, bet tajā pašā laikā bez šaubām ir ļoti dažāds tā gatavība un spektrs, jo tie resursi jau ir ļoti plašā spektrā. Attiecīgi ir jāstrādā gan mums, gan iestādēm, kuras ir atbildīgas par šiem resursiem, jo tā jau nav tāda viena spēlētāja spēle, ja tā var izteikties. Tā mūsu spēles laukumā tā sadarbības ar spēlētājiem notiek, kā jūs vērtētu, teiksim, jūs kā CERT.LV un tad arī Latvijas kiberdrošības sistēma kopumā un tās ietvers ir ļoti labi izveidota. Viņi ir, protams, bez šaubām katru gadu arī uzlabojam un papildinām, kas tiek darīts, bet sadarbība kopumā ir laba. Un, kā jau es teicu, vienmēr gadās arī kāds, kas mājas darbu neizpilda. Un to mēs patiesībā ļoti labi varam arī redzēt, kad tāda uzbrukuma notiek. Nav ļaunuma bez labuma, tātad šajos uzbrukumos mēs, protams, arī identificējam un mūsu uzbrucējs faktiski palīdz identificēt ātrāk tos, kuri mājas darbu neizpildījuši, neskatoties uz to, ka CERT.LV nepārtraukti atgādina, norāda ar instrukcijām, kā to izdarīt.
Kā ar jūsu pašu resursiem, kā jūs teiktu, ņemot vairā to, ka arī pieminējāt sarunas iesākumā, kiberuzbrukuma līmenis ir krietni pieaudzis un jau no šī gada sākuma faktiski kiberuzbrukuma skaits un kā jūsu, teiksim, kaut kāda rekrutēšana nav nepieciešama vai ar to nodarbojaties vai pietiek cilvēki? Nodarbojamies arī ar to cilvēki noteikti, ka papildu spēki ir nepieciešami un nu, te arī jāatzīst. Certelvē ir tiesības mobilizēt kiberaizsardzības vienību zemessardzē, ko mēs esam vairāk kārt darījuši, kas ir teiksim, arī savā ziņā palīgs, bet mēs šaubam arī Certelvē, kā vienība ir jāstiprina un jāveido stiprāka un skaitliski lielāka. Jā, iezīmējot, teiksim, tos potenciālos draudus, nu, kā jūs sakāt, šobrīd varbūt nu, tas ir huligānisms, bet ja mēs noņemam šo te ierobežojumu, nu, ka viņiem tur trūkst spēja, trūkst zināšana, viņiem arī vēl šur jāpieliek, kas ir tas nu, sliktākais, kas var notikt šādu uzbrukumu rezultātos? Nu, tātad huligānisms ir tieši šai grupai, bet tai pašā laikā nu, ir jāatzīst, ka Krievija, kiberspējas, ofensīvās kiberspējas ir attīstījusi jau no vismaz 2006. Gada, un bez šaubām tur ir arī cilvēki un teiksim, uzbrucēja grupas, kuras ir ļoti spējīgas un profesionālas. Un Latvija ir bijis mēģis arī jau faktiski no 2006. Un 2007. Gada. Tā kā, nu, pie zināmiem sāsinājumiem tas, ko varētu sagaidīt, ir tiešām šīs datu noplūdes no mērķiem, kuri faktiski visticamāk jau ir kompromitēti. Virkni tādi arī ir teiksim, tā, zināmi mums un Latvijas drošības dienestiem. Nu, tas varētu būt, kas sekos iespējams kaut kādiem sāsinājumiem. Tajā skaitā, es domāju, ļoti sagaidāms ir saistībā ar šo pieminekļu, ar okupācijas pieminekļu, tātad nu, demontāžu potenciālo. No kā visvairāk uzmanīties divos vārdos pašlaik? Nezinu, pielikumi, mūžīgais jautājums, aizdomīgas saites e-pastos, kaut kādas vēl ziņas? Es domāju, ka iedzīvotājs kopumā nav primārais mērķis. Šajā gadījumā tās visticamāk būs informācijas sistēmas, kuru kompromitēšanas gadījums visticamāk raisīs lielāku rezonansi, tas arī būs tas, uz ko strādās. Un tad attiecīgi šeit ir vairāk darbs mums un šo sistēmu turētājiem. Bet attiecībā uz iedzīvotāju redzam šobrīd uzbrukumu, piemēram, kas izmanto e-klasikā platformu, kurā izplatīt. Un tur nu, mūžīgi pieminētā modrība, tad nu, pievērst uzmanību, ja šis domēns ar saiti viltoto, ir e-klase.lv un tad turpinās vēl kaut kas un .in, piemēram, kas faktiski ir Indijas domēns, kā tos uzbrukums šobrīd piegādā šajā platformā uzbrucēji, nu, neklikšķināt uzreiz. Tas ir tāpat kā navigācijā jūs ierakstat, piemēram, tirzniecības centrs Pipars, un tad viņa rezultāts var būt gan Daugavpilī, gan Rīgā, un tad jūs izvēlaties, kur tad jūs gribat doties, padomājot trīs.